tad nepiegriezt vai nepārāk labi spildīt. Neizsapriezam. Bez tam, nu, viņai ir uzvārts arī. Uzvārts ir, tas ir fakts. Un tagad startēs viena no japānietiem, kas ir šajā grupā, Kanako Murakami. Azijas spēļu uzvarētāji, pagājušā gada pasaules junioru čempioni. Pēc īsās programmas viņa ir desmitā, bet arī sportisti, kuri noteikti var pakāpties augšu. Jau teicu, viņa Japānas čempionātā izcīnīja bronzas medaļu, tas arī liecināja par daudz ko. Nu, un, protams, jauna sportiste, jaunākā Japānas izlasē, 16 gadus veca, nu, arī ar izaugsmas iespējām. Pavērosim viņas izvēles programmu.
Taisnība sakot, malacis, ja ne tas viens vienam griezienu lēciens, es teiktu pat ekscelenti. Ļoti enerģiski vienā elpas pūtienā būtībā līdz pat pēdējai kustībai, saglabājot svaigumu, saglabājot enerģiju. Jā, viņai pirms lecieniem ir tā, nu, tas stils, ļoti dziļi iesēžās, redzējām, teiksim, kaskādē vai kombinācijā, uzkrītoši dziļš iesēdiens pirms leciena. Bet katrā gadījumā tas nav nekāds mīnus, tā ir sportista individuālā īpatnība. Ļoti tīri izpildīja visas piruetes labā noskaņojumā un ar plašām kustībām un ar ļoti precīzu muzikālo interpretējumu soļu celiņš. Teiksim tā, nostrādāja lieliski. Lūk, trīs apgriezienu tulups, vēl viens trīs apgriezienu tulups, precīzi, plusu lēciens, viennozīmīgi. Pirueta atliecoties ar labu atliekšanās leņķi, pēc tam slidu tiek pievilkt pie galvas, pēc tam attiecīgi bīlman pozu. Lūk, šeit bija tā trīs apgriezienu flipa mēģinājums, kurš neizdevās. Šī bija vienīgā laika stāda, uz šo neveiksmīgu epizodu. Viss pārējais izmantots maksimāli, arī trīs apgriezienu kaskādīt, lūk, šeit redzam izpildīt. Un tiešām tādā dzīvelīgā, enerģētiskā pacēlumā, tiešām man ļoti, ļoti patika viņas starts, varētu teikt, pat būtu mazāk pieredzējis, nu tomēr, bet nu, ne miņas no juniors lidojuma šeit. Jā, nu nevēl, viņš jau Grand Prix finālā aizcīnīja trešo vietu, arī tas jau liecināja par daudz ko. Piemēram, Mao Asadai tas vispār neizdevās iekļūt Grand Prix finālā. Nu redzēsim, tiešām Japāņiem ir diezgan būtisks rezerves. Viņai vajadzētu arī būt tagad līderē viennozīmīgi. Nu, redzēsim, vai tiesneši dzirdēs tavu balsi. Es vairs neņemos prognozēt, jo nevienmēr tās prognozes piepildās, un mēs zinām, prognozēt diezgan grūti ir. Bet katrā gadījumā vajadzētu būt. Šī plusu programma, ja ir tāds iedziens, ir plusuma programma, nulīša programma un mīnus programma. Ko tas nozīmē? Plusu programma ir tad, kad burtis pa katru elementu var likt plusiņas, ka viņi ir izpildīti virs bāzes līmeņa. Nulīts ir šis bāzes līmenis un mīnus ir attiecīgi tās kļūdes. Vienam griezienu lūdzu būtībā nav kļūdu. Nu, gan 112, godīgi sakot, nu, ļoti pieticīgi. Nu, salīdzinoši, es varu pateikt, tikai 3 punktus vairāk nekā Korpi iedeva, kas, nu, liekas mums bišķiņ dīvaini. Korpi ir citi plusi. Nē, par to es nešaubos, bet, nu, tomēr tas tehnisko elementu ziņā, nu, ļoti kautrīgi tiesneši.